Sveiciens futbola līdzjūtajiem! Latvijas futbola virslīga turpinās šovasar ierastajā tempā, ierastajā ritmā katru nedēļu jauna kārta un tagad jau 23. Jūrmalas Spartaks pret SK Supernovas Salaspils Slokas stadionā. Mas Adram bija precīzi nedēļas cikls, lai pastrādātu, lai iepazītu spēlētājus. Tas arī tomēr būtiski jaunajam galvenajam trenerim. To arī viņš šāds nav uzreiz pēc spēles pret Rīgā FC, ka vēl pēc sejām ir jāiepazīst. Tagad skatāmies Jegors Smirnovs, centrs Sudakvasītis un vārti Rekša! Marko Rekša gūst atkal vārtu Slokas stadionā. Ceturtie vārti jau viņam šeit un atkal izvirza viņš Supernovu vadībā spēles ievadā. To viņš ir darījis Kolinko vadībā gan pret Audu, gan pret Tukums 2000 Telms. Un tagad jau 5. Minūtē 1-0 viesi priekšā. Marko Rekša Supernovai uzvara šajā spēlē nozīmētu jau 11 punktus un tikai 2 punktu starpību salīdzot ar metu. Bet tagad jau Kvadvo Samoa saņem bumbu sodu laukumā. Samoa saglabā bumbu uz līnijas, piespēlē ar flangā centrēm. Sodu laukumā atkal sitiens gandrīz sanāk šoreiz Gaušu. Tagad nesanāk pie bumbas tikt sodu laukumā Višņakovumi, 32 gadus vecējiem uzbrucējiem. Un Spartaka pārē uzbrukumā Samoa. Samoa aiziet no Skļarenko, Samoa sodu laukumā, Samoa sities Rikošets un bumba nav vārtos! Nav arī šeit vārtos! Fiziskais stāvoklis futbolistiem nav no tiem labākajiem. Komanda fiziski pagurst gan pret Tukumu, gan pret Rīgā FC. Tā bija tagad centriem Sudakvas sities un vārti gan tagad ir! Gaušu visgarākais spēlētājs uzbrukumā Spartakam uzsita ar galvu un pēc tam jau Supernovas spēlētājs cenšoties bumbu izsist ārā triec to tīkliņā. Leo Gaušu 1-1, nu paskatīsimies atkārtojumā, vai tur skaitīs šos vārdus brazīlietim vai beigās tam Supernovas spēlētājiem, kurš tur panāca vai nepanāca bumbu pirms vai aiz jau līnijas. Labs centrējums no kreisās malas un brazīlietis, kurš pieder RFS klubam, atklāja savu kontu. Pēc tam, kad pagājušā sezona cīnījās Eirokausos ar Marijampolas Sudumu, tagad ir Spartakā. Skatāmies tagad momentu Rekša! Rekša dodas atkal pēc hetrika šķiet uz Slokas stadionā 2-1! 2-1 23. Minūtē! Supernova atkal ir priekšā! Ko dara Marko Rekša Aleksandra Kolinko vadībā šobēdes? Dažs spēlētāji no tās Supernovas sastāva ir palikuši šeit kļūdās. Smirnovs sities tuvies turi vārti 2-2. Turpinām sist un turpinā sist uzbrucēji Gaušu. Gūst otros vārtus, Marko Rekšam 2 vārti, Gaušu arī 2. Fatāla kļūda Jegoram Smirnovam. Pārliecinoši nospēlēs Krebels, tālā piespēle, šoreiz gan ļoti laba tālā piespēle, Riks Laizans saņem bombu. Laizāns piespēlā Samoa, Samoa pats sit stūrī, nu nepārāk veiksmīgs sitiens. Laizāns, labajā flangā Raivis Skrebels, viņš arī var centriem labi iedot, centriems arī seko sitiens beigās ošam. Centriems sod laukumā, ar galvu sitiens Zelmanim sanāk. Un uzbrukumu smailē Edvards Višņakovs ar 9. un viens no spēles varoņiem Marko Rekša ar 11. Vienstais numurs Jegors Smirnovs, nē, bet Valentīns Zehovs. Valentīns Zehovs tagad grieza bumbu. Asamu apiespēlē gar vārtiem, tagad Patīčūks uzsit no distances Jelgavas futbola audzēknis. Bet tagad gan bumbu sodu laukumā rullis vārtu priekšā Rekša! Pāri vārtiem Marko Rekša. Bet tagad pārtverta bumba piespēl Smirnovam, Smirnovs sodu laukumā, Smirnovs atpēlē krīt un šeit arī tas viss beidzas. Skrebels bumbu izsits, Smirnovs gan to savāc. Atspēlē atpakaļ. Terzī griežas, uzitu viestūrī, Sajevs atvairā. Un jau Rikards Ozoliņš, Ozoliņam ir plašums, Ozoliņš var mēģināt arī uzsist. Dodas Ozoliņš, apgriežas uzsit pa vidu tieši vārtiem. Rulis. Rulis, labi atdot Rekšam, Rekšam ir plašums, Marko Rekša sitiens pāri vārtiem. Tagad atkal Rulis Rekša, Rulis Rekša, Rekša ar bumbu, Rekša, Rulis saņem bumbu, Rulis piespēlē pa kreisi sitiens un vārti! 3-2 Kristers Atārs gūst savus pirmos vārtus virslīgā, Supernova atkal vadībā. Kas par emocijām, tur es redzu daži no Supernovas līdzjūtajiem skrien pie Margābu tur pie laukuma vis tuvāk svinēt. Atārs
griež bumbu sod laukumā. Tur ir Līsājevs, nospēlē precīzi. Ozoliņš. Ozoliņš piespēlē Simeonovs. Simeonovs bumbu panāks. Sod laukumās tītiens un atvēr Līsājevs. Supernova ļoti tuvu savai otrajai uzvarēja pēc kārtas virslīgā. Un tā arī tiek izcīnītā. Supernova atzimst mūsu acu priekšā divās spēlēs divas uzvaras.